Esmu Klāvs, un šajā video es pastāstīšu, kāpēc par pārkāpumiem darbvietā nav jābaidās runāt. Kad mēs ar draugiem pierādījām, ka sacensību tiesnesis palīdz otrai komandai, man arī bija mazliet baila. Es domāju, ka visi, arī pieaugušie, baidās. Tikai parasti to neizrāda. Bet ja viņi zinātu, ka kāds ir viņu pusē, kāpēc baidīties? Cilvēki samierinās, ja kāds izdara ko slikt, jo viņi raustās. Piemēram, no priekšnieka. Bet valsts tev aizsargā, un valsts ir lielāk nekā priekšnieks. Droši runā, jo likums ir tavā pusē. Tavu vārdu nevienam neteiks. Neviens nedrīkst sodīt tevi vai tavus radiniekus. Ja vajadzēs, tev palīdzēs. Tāpēc nebaidies. Par nejēdzībām nav jākusē. Redzi, dzirdi, runā. Uzzini vairāk trauksmescēlēs.lv